Par mūža ieguldījumu Latvijas mežzinātnes un ar to saistīto nozaru attīstībā atzinības krusta kavaliera godā tika iecelts ilgadējais meža nozares darbinieks Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silova pētnieks doktors Arvīds Priedītis. Priedīša kungs darbu mežzinātnes institūtā uzsāka 1968. Gadā, iesaistoties jauna pētniecības virziena izstrādē par savvaļas dzīvnieku ietekmes novērtēšanu meža ekosistēmās. Savos zinātniskajos pētījumos Arvīds Priedītis sekmīgi apvienojas pieredzi, ko gūjis gan kā praktizējošs veterinārārs, gan dzīvnieku fizioloģijas pētnieks, gan arī mežsaimniecības problēmas risinoša zinātnieku kolektīva pārstāvis. Zinātnieks joprojām nav pārtraucis savas darba gaitas un pulcē ap sevi vairāk nekā 10 dažāda profila meža faunas pētnieku.